Izstādes Nordic ID apmeklētāji var apskatīt 25 arhitektūras projektus, kas atspoguļo ziemeļu laikmetīgās arhitektūras identitāti. Izstādes idejas īstenošanai tika uzaicināti kuratori no Dānijas, Norvēģijas, Zviedrijas, Somijas un Igaunijas, kuri piedāvāja savas versijas par to, kas vislabāk ataino ziemeļu identitāti arhitektūrā. Tas, ko izstāde stāsta, ka patiesībā jau arī laikmetīgā arhitektūra tur nav nekā lieka. Tas patiesībā ir ļoti vienkāršs, funkcionāls un saistīts ar dabu. Un es gribu cerēt, ka tas joprojām ir mūsu kaut kāda tāda vadzvaigzne. Es domāju, ka šī ir ļoti sena tradīcija. Ziemeļu arhitektūrā ir liela cieņa pret materiāliem, pret ainavu un dabu, kurā māja tiek celta. Ēkas, kas no vienas puses ir ļoti individuālas ar īpašām rakstura izpausmēm, tajā pašā laikā ir vienkāršas, bez pārspīlēta karaliskuma un spožuma. Tās ir ļoti vienkāršas, bet tajā pašā laikā ļoti atšķirīgas. Vienmēr Latvija ir skatījusies uz Skandināvijas modeli, kā uz iespējamo, teiksim, Latvijas vai Baltijas attīstības modeli, kā paraugu, kas mums varētu būt tūs. Un tāpēc mums likās, ka ir ļoti svarīgi sadarbībā ar Ziemeļu ministru padomas biroju, sadarbībā ar visām dalību valstīm un sadarbībā ar šiem te Pēterburgas izstādes lielu virskuratoriem. Šo izstādi parādīt arī Latvijā. Kaut arī laikmetīgā ziemeļvalstu stila arhitektūra Latvijā vēl nav ļoti izplatīta, jau ir vērojams, ka modernisma arhitektūras stils ir iecienīts arī Latvijas arhitektu vidū. Viens ļoti konkrēts piemērs ir latviešu arhitekta Modra Ģēlža Vasarnīca, kas atrodas netālu no Saulkrastiem. Un šī ēka ir tiešā veidā skandināvu arhitektu Alvaru Aalto ietekmēta. Un šī Modra Ģēlža Vasarnīca, kuri būvēta apmēram ap 1960. Gadu, dažus gadus atpakaļ tika iekļauta valsts kultūras pieminekļu sarakstā. Ziemeļu arhitektūra ir raksturīgā funkcionalitāte un brīvība liecina par stila tīrību un vienkāršību, kas lēnām ienāk arī Latvijas daudzvietīgajā un dažādu stilu pārbagātajā arhitektūrā.